Kad esam iemācījušies nospēlēt blūza pavadījumu, nākamais solis ir iemācīties gammas, kuras mēs varam pielietot, spēlējot blūza improvizāciju. Kā pirmo iemācīsimies lā minoru pentatoniku. Ļoti bieži pielietot skaņkārti. Un kas ir lā minoru pentatonika? Pēc būtības tā ir lā minoru gamma, tikai ar izlaistām dažām notīm. Tad, ja lā minorā mums, kā jau mēs zinām, ir 7 notis, lā, si, do, re, mi, fa, sol. Spēlējot pentatoniku, mēs izlaidīsim notis si un fa. Tātad mums paliek pāri lā, do, re, mi. Un uzreiz jau lecam pāri fa un spēlējam solu. Nākamais solis ir atrast, kā nospēlēt šīs te pašas notis 5. pozīcijā, jo, spēlējot 0. pozīcijā, respektīvi spēlējot šo te gammu ar brīvajām stīgām, mums ir mazāk kontrolas iespējas par to, kuras notis ieskanās, kuras notis neieskanās, īpaši, ja mēs spēlējam elektrisko ģitāru drive. Un visbiežāk ģitāristi pentatoniku spēlē šādā te pozīcijā. Tātad pašā parastākajā, pašā ierastākajā lā minoru pentatonikas pozīcijā no 5. slādes. Mūsu notis lā atrodas uz 5. slādes 6. stīgas, do savukārt uz tās pašas stīgas 8. slādes, re mums ir uz 5. slādes nākamās 5. stīgas, mi savukārt ir uz 7. slādes tās pašas stīgas, un sol uz 4. stīgas, arī 5. slādes. Un nākamais solis ir atrast tieši tās pašas notis, tikai oktāvu augstāk. Un tas būs šādi te. Uz 6. stīgas mēs izmantojam rādītāju pirkstu un mazo pirkstiņu, un tieši tāpatās arī uz 1. un 2. stīgas mēs izmantojam rādītāju pirkstu un mazo pirkstiņu, un mēs spēlējam 5. ladu un 8. ladu. Savukārt 5., 4. un 3. stīgas mēs spēlējam 5. un 7. ladu ar 1. pirkstu un 3. Un viss kopā tas skan šādi. Kad tas mums ir izdevies un kad mēs šo esam iemācījušies nospēlēt, pamēģināsim spēlēt arī uz atpakaļ. Spēlējot uz atpakaļ, cenšamies neraut šādi te roku nostāv, vai arī rādītāju pirkstu neceļam gaisā. Nepareizi spēlēt būs šādi te. Tā, lūdzu, nedaram. Daram tā, ka mēs bišķiņ piepaceļam mazo pirkstiņu. Un tad ejam uz nākamo stīgu un rādītāju pirkstu šādi te lēnām pārliekam. Tālāk iet tālāk kā 3. pirksts. Un jo mazākas kustības izdara kreisā roka, jo vieglāk mums vēlāk būs iemācīties spēlēt tīri, un arī ātrā tempā. Un pamēģināsim nospēlēt šo te lā minoru pentatoniku 5. pozīcijā, vienreiz uz augšu un vienreiz uz leju. Ar labo roku tagad spēlēju pasteigas tehnikā rādītāju pirksts, vidējais pirksts viss cauri, šādi te. Bet, protams, visbiežāk jau solo ģitārists spēlējot solo izmanto mediātoru, jo tad arī to skaņu ir iespējams panākt tādu nedaudz asāku un varbūt tas konkrētāku. Un mēs varam droši spēlēt šo te lā minoru pentatoniku virs blūza pavadījuma, ko mēs nu pat iemācījāmies, un mēs dzirdēsim, cik patiesībā forši skan kopā
Tur pat nevajag nekādas frāzes veidot. Pentatonika pat par sevi ļoti piestāv blūzam. Mēs varam ar kādam savam labam draugam iemācīt šo te blūzu pavadījumu, ko mēs tikko iemācījāmies, jo, mums vajag grupas biedru vai ne, tad līdz to atradam to pašu labāko draugu un iemācām viņam spēlēt pavadījumu un paši mēģinām spēlēt pentatoniku. Un pēc tam mēs varam savam tam pašam draugam vai draudzenē iemācīt minoru pentatoniku un paši spēlēt blūzu pavadījumu. Un šādā te veidā trenēties spēlēt duetā. Un nekautrējieties spēlēt lēnā tempā, jo tieši lēns temps ir ceļš uz perfektu un tīru ģitāras spēles tehniku. Kad esam iemācījušies nospēlēt lā minoru pentatoniku, nākamais uzdevums būs iemācīties nospēlēt lā blūzu gāmu. Un blūzu gāma ir stipri līdzīga minoru pentatonikai. Tikai mums klāt nāks vēl viena nots, un šī nots būs mi bemola. Uz 5. stīgas 6. lādes un spēlēsim to ar otro pirkstu. Un vēl ar mazo pirkstiņu spēlēsim arī mi bemola oktāvu augstāk uz 3. stīgas 8. lādes. Un kopā tas skanēs šādi. Līdzīgi kā iepriekš mēs varam vienu ģitāru spēlēt šo te blūzu pavadījumu un otra ģitāra savukārt šo te blūzu gamu. Un mēs saitīsim, cik ļoti šīs notas piestāv blūzam, cik ļoti blūzīgi izklausās šis te chromatisms, jo mēs šādi te ar pustoņiem pārējiem no nots re uz mi caur mi bemolu. Un tieši tas pats notiek šeit. Tikai oktāvu augstāk. Jā, spēlējam lēnā tempā un skanēs brīnišķīgi.